Re, viss ēters ir te! Protams, ka Ukrainas notikumi izraisa emocijas arī mūsos, un es gribētu teikt, ka visai pasaulē ir jāapstājas un jāpavēršas Ukrainas virzienā. Un es domāju, ka šim aicinājumam noteikti piekrīt arī grupa Tautumeitas, kuras šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt pie mums, un, protams, vesela nedēļa jau risinās prātam neaptveram notikumi, šausminoši notikumi. Jums pašām arī ir saikne ar Ukrainu. Pastāstiet mazliet par to. Jā, principā jau kopš mūsu etnomuzikoloģijas un folkloras laikiem mums ir bijusi pastiprināta interese par Ukrainu, par Ukrainas folkloru, par Ukraiņu tautas dziesmām, jo tās tiešām ir ļoti skaistas un arī savā ziņā radniecīgas latviešu tautas dziesmām. Un mēs ar Aureli esam braukušas ekspedīcijās uz Ukrainu, uz Karpatiem, uz Ivana Frankovskas apgabalu un arī uz Poltavu un draudzējušies ar vairākām Ukraiņu folkloras kopām, Božiči, Rožaņica un citām. Un, protams, arī jau Tautumeita koncertdarbības laikā mums bija ļoti liela iedvesma un ciešas draudzīgas saites ar grupu Daha Braha. Tā kā, nu, mēs ļoti jūtam līdzi Ukraiņu cilvēkiem un Ukraiņu tautai, un mums ir ļoti daudz draugi, kuriem mēs sekojam līdzi un tiešām sirds lūst. Oi, davno, tā būs dziesma, ko mēs pēc pavisam īsa brīža dzirdēsim nedaudz par to dziesmu. Kas ir tas vēstījums? Nu, principā šī dziesma stāsta par meiteni, kam ir liktenis lēmas dzīvot svešumā un kas ļoti ilgi nav redzējis savus vecākus. Un caur neliela putniņa ziņu viņa sūta savu ziņu uz vecāku mājām. Un agrā rītā mamma iznāca pēc ūdens un sadzirdēja šo te putniņu un izplūda asarās. Vārds jums. Ой, давно-давно батинко було. Вже та я дорешко зеленом заросло. Ой, не так терном, як шепшеною. Де ми походили, є зима тенкою, а я схочу терен висічо. Чу шепшено припевло мені. Но своєї деньки гості поколено. Прилетіла в пам'ять Матеньки в саду на те йорешене дож на крає саду вийшла ненька рано воду Дочки, дочки, пора вам вставать. Що ж нашим саду за пташка та якої? Ой, я
это ж не пташка, та ваша дочка.